Ne tikai Dainis Īvāns, bet vēl vairāk desmit tā laika augstākās padomes deputātu šodien ieradās uz pieņemšanu pie valsts prezidenta Valdes Zatlera. Tikšanās prieks un atmiņas caurvīja Rīgas pilī pavadīto pēcpusdienu, tomēr daudzās sarunās ieskanējās arī pa skumīgai stīgai pieminot cilvēkus, kuri nesagaidīja svētku gadadienu. Par šīs dienas sajūtām augstākās padomes deputātas Rīgas pilī izvaicāja man kolēģi Guni Tāri. Mēs esam pakļuvuši jaunāki. Skaistāki, bet tomēr ekoloģiski tīrāki savos matos un bārdas uzskatos. Bet pārējā politiskajos uzskatos mēs neesam mainījušies. Šie vārdi šodien vienoja daudzus bijušos augstākās padomes deputātus. Viņu vidū redzamas sejas, kuras arī pat laban bieži pavīd televizora ekrānos. Tomēr daudziem aktīvā politika ir atmiņas. Nu, tas ir pirmkārt atmiņas. Un otrkārt mēs joprojām visi dzīvojam līdzi Latvijā notiekošajam, jo mēs jūtamies atbildīgi arī tagad. Tā bija pleca sajūta, kur toreiz bija tik noderīga, un kur šodien mēs atkal sajūtām no jauna, atzina bijušie deputāti. Arī bijušais augstākās padomes vadītājs Anatolijs Gorbunovs neslēpa. Šodien pirmās emocijas bijušas prieks un saviļņojums, satiekot senos cīņu biedrus. Gribas atskatīties uz tiem 20 gadiem un gribot negribot, it kā jāsalīdzina šodien dienu, un tad jādomā par to, ka to politisko neatkarību atguvām toreiz, ne bez pūlēm un ne bez upuriem, diemžēl, bet arī tagad ir nemazāk problēma ekonomiskā neatkarība. Un līdz ar to, es domāju, darbi pa pilnam arī tagad. Tomēr ne visiem atmiņā palicis šis zīmīgais datums. Izrādās šīs atmiņas aizēnojuši notikumu 4. Maijā, un valsts prezidenta aicinājums uz svinībām bijis negaidīts pārsteigums. Man 18. marts bija izgājis no atmiņas. Varbūt, ka prezidenta loma ir tā, ka viņš atjaunoja atmiņā mums, ka neatkarības kustības tajos robežstabos ir arī 18. marts. Kad viss izšķirās, kad nobalsoja par Tautas frontes deputātiem, ne jau 18. martā vien, pēc tam arī balsojam, bet 18. martā izšķirās jautājums, vai mēs saņemsim mandātu no sabiedrības, vai nesaņemsim mandātu. Tas bija emociju laiks, kad tauta pieprasīja panākt brīvību. Īpašas vēlēšanas, kurās pirmo reizi okupācijas periodā tika pieļauta vairāku partiju kandidātu balotēšanās, un vēlēšanas, kuru rezultāts izmainīja visu mūsu dzīvi līdz nepazīšanai. Gunita Ārvalters Blums, Latvijas televīzija.